Re, viss ēters ir te! Liepāja laika mūzika koncerta cikla ideja tapus pirms dažiem gadiem, kad apvienojoties profesionāliem mūziķiem un pasākumu organizētājiem pilsētā tika aizsākt vēl nebijusi muzikāla tradīcija, vasaras garumā iedzīvotājiem piedāvājot baudīt koncerts uz Liepājas ezera. Ierasts bija, ka pirmie koncerti notika jau jūnijā, bet šogad koronavīrusa dēļ viss grafiks izmainījās. Covid sviests mums atņēma jūniju mēnesi, bet mēs par to nebēdājam. Mums bija 3 koncerti plānot, tos mēs atcēlām, jo tie mīkstinātie noteikumi atnāca būtībā vēlāk. Tā kā mums ir ārtelpas pasākums, mums ir liela teritorija, mums ir Liepājas ezers, un tad mums šie noteikumi pret mums ir nevis mīkstāki, bet mums viņus ir vieglāk izpildīt. Pērn ar pašvaldības atbalstu tika uzbūvēta peldoša skatuve ar paceļam un nolaižam jumta. Elektrība mūziķiem tiek nodrošināta izmantojot akumulators. Savukārt pasākuma apmeklētāji ūdens ceļ no krastu skatuve ezerā mēro ar katamarāniem, laivām vai plostiem. Pirmā koncerta klausītāja atzina, ka šāda veida pasākumam ir īpaša aura. Mēs nekad neesam bijuši uz tādu koncertu, gribam plostot uz arī, mums ko skatīties koncertu. Liepā bez ūdens nav iedomājama. Otrkārt, tas ir negaidīti, jo tu nekad nezini, kāda būs laika apstākļi, vai tie būs lielie Liepājas vēji. Un treškārt, uz ūdens ir brīnišķīga akustika. Kopš 15. marta es nekur neesmu bijusi, ne uz vienu koncertu, ne teātru, un vienkārši atbraukt ciemos, un nu, šī tāda izdevība, ne, nu kā var neizmantot to? Cilvēki ir izslāpuši pēc kultūras, un laikam šis Covid laiks ir nācis tikai par labu. Gan radošiem cilvēkiem, gan klausītājiem viņi spēja novērtēt kultūras vērtību. Šajā vasarā mūziķi Lake Music programmā izvēlēt, lai pārstāvētu dažādus žānrus. Akadēmisko mūziku izpildīs Vesterģi Šimkus, savukārt popmūziku Aminat. Tāpat uz peldošās skatūskāpes grupas Saldās sejas, Keks un Latvijas Blues Band, kā arī vairāk Liepājas jaunie mūziķi. Katrs no šīs solo programmas skandarbiem ir kāds mazs vēstījums, kurš veido, es teiktu, nevis lielu vēstījumu, bet kopēju noskaņu, jo tie skandarbi ir ārkārtīgi dažādi, sākot no manas oriģināla mūzikas, beidzot ar ārzemju hītu cover versijām. Līva Treimane, Aigars Brečs, TV Kurzemē.